Strukturētais dialogs jeb kafija ar politiķiem, kad jaunieši un pašvaldību lēmumu pieņēmēji sēžas pie galda un diskusiju formā apzinot jauniešu problēmas un vajadzības mēģina rast tām risinājumu. Diskusija viesītes kultūras pilī ir jau otrā kārta šāda formāta sarunē. Taču, lai līdz Eiropas dzirdīgajām ausīm nonāktu visos Latvijas novados dzīvojošo jauniešu aktuālākās problēmas, vēl jāizvada daudz diskusiju minūšu un stundu. Tas process ir nosacīts arī sarežģīts, tas viss sāks ar vietējām diskusijām, dažādās, nu, šajā pusē tas bija Zasā un Rundālē un Dobelē un Jelgavā un Krustpilī notika diskusijas. Tagad mēs visi sanākam uz reģionālo diskusiju, reģionālās diskusijas rezultāti tiks tālāk novirzīt uz Latvijas nacionālo līmeni un no nacionālā vēl uz Eiropu. Un tālāk viss šis, ko mēs runājam, Eiropā tiks iztulkos tādās rekomendācijās, kas ieteiks kaut ko, kas jādara dalību valstu ministriem atbildīgajiem. Lai vai cik savādi tas arī izskatās, bet tieši signāls no Eiropas par Latvijas jauniešu vajadzībām, vēlmēm un problēmām var likt sarosīties Latvijas puses atbildīgajām institūcijām, kas varbūt liecina par to, ka jauniešos mūsu valstī ieklausās nelabprāt, bet kā ir patiesībā. Ir mums arī daži labi piemēri, kur tiešām kafijās ar politiķiem politiķi sadzird kaut ko ļoti svarīgu, kas jauniešiem ir svarīgs, un viņi tālāk to ievieš. Ir daži gadījumi, kur parunājās, aiziet katrs atpakaļ uz savām mājām un nekas īstenībā neturpinās, bet pieredze rāda, ka īstenībā ir ļoti svarīgi, ja ir labs jaunatnes lietu speciālists, kas tajā novadā ir, kas tad arī tos rezultātus uztur un tad regulāri iet pie tiem politiķiem un saka, re, kā mēs toreiz šajā jaukajā dienā sarunājām kaut kādas lietas, nu kas tur tālāk notiek, kā mēs to tālāk varam virzīt. Bieži vien es arī no, teiksim, viesītes priekšsēdētāja dzirdu, ka jautājumu, ko tad jaunieši grib? Šis jautājums, man liekas, ja jau viņš tiek skaļi izteikts, tad tas jau nozīmē, kad interesi ir, vai tās jauniešu idejas vienmēr var realizēt, tas ir cits jautājums, jo naudas maksas, cik liels tik ir, cik ir tik ir, bet vismaz viņi jautā, un tas nozīmē, ka viņi arī dzird. Iespēja apspriest sev aktuālās problēmas ar vietējiem varas pārstāvjiem un piedāvāt savu risinājumu, jauniešiem var šķist gana interesanta un produktīva. Taču šī ieinteresētība ir appusēji un arī Sēlijas novadu lēmumu pieņēmēji atzīst, ka šādai diskusijai ir nākotne un arī paši jaunieši piekrīt, ka tas varētu palīdzēt radīt tieši jauniešiem labvēlīgu vidi. Paldies tiem, kas organizēja tie dialogus. Mēs paši vienkārši tajā dienas steigā varbūt arī neveidojam šos dialogus vajadzīgos, jo mums jāizzina, ko abas puses domā viena par otru un kas ir vajadzīgs nepieciešams. Jaunie nebaidās ceļot, meklēt savu labāko vidi, kurā tā kā veidot savu. Un jā, diemžēl Sēlijā ir tā, ka vajadzētu piestrādāt, lai būtu šī vide, kur veidot savu. Iespējams, ka tieši saruna ar politiķiem aci pret aci pamudinās kādu no jaunajiem cilvēkiem izvēlēties kāpt pa politiskās karjeras kāpnēm. Un kāpēc, lai tas nenotiktu jau pavisam drīz? Es teiktu, ka vajadzētu jaunības tā kā redzēt vairāk tā kā no jaunāka skatu punktu visu daudz ko skatīties, jo tomēr, kā diskusijās izskanēja, mēs tagad esam Eiropas Savienībā, bet tiksim tā, daudz ir vēl projām ar skatu uz Padomju Savienību. Viņi varētu visu vienas par deputātiem nākt, tas gan būtu vēlams, jo nu, mums deputāti gan pamainās vēlēšanā, bet nu, jāsaka tā, jau jaunieši ļoti derēt. Jā, vajadzētu par deputātiem tiešām vēlēšanas pēc gada. Mēs gaidām viņus sarakstos visos. Projektu īsteno Latvijas jaunatnes padome sadarbībā ar Izglītības un zinātnes ministriju Eiropas Savienības neformālās izglītības programmas Erasmus Plus finansētā projekta strukturētā dialoga īstenošana Nīderlandes, Slovākijas un Maltas prezidentūras Eiropas Savienības padomē ietvaros. Projektu līdzfinansē Eiropas komisija.